Terorisms pašreiz ir viens no nozīmīgākajiem Eiropas drošības draudiem pēc vakarnakts notikumiem Franciju uz laiku slēgus valsts robežas, kas daudziem licis jautāt, vai nākotnes drošības labā pie valstu robežu kontrolas nebūtu jāatgriežas pavisam. Latvijas ārlietu un iekšlietu ministri pārliecināti Šengena jāsaglabā. Turpina Līva Rauhvergere. Radikāli lēmumi un atteikšanās no Eiropas pamatvērtībām, tai skaitā brīvas cilvēku plūsmas starp Savienības valstīm, būtu teroristu uzvara. Tā stāvot pie Francijas vēstniecības, mums saka ārlietu ministrs. Francijas valdība ir ieviesusi pagaidu robežu kontroli, kas ir pilnībā atbilstoši Šengenas zonas kodeksam. Tajā pašā laikā es būtu ļoti piesardzīgs teikt, ka tikai vienīgi, teiksim, robežu kontrolas trūkums Eiropas Savienības iekšēnē ir bijis cēlonis tam, ka notiek šis terorakts. Iepriekšējos teroraktus Parīzē, Kopenhāgenā un Briselē pastrādājuši nevis iebraucēji, bet vietējie iedzīvotāji. Tāpēc ārlietu ministra ieskatā terorakts nav pamats apsvērt Šengenas zonas likvidēšanu. Viņa prāt daudz vairāk enerģijas jāvelta Eiropas valstu drošības dienestu stiprināšanai, jo neskatoties uz to, ka kopš janvāra uzbrukuma Charlie Hebdo redakcijai, drošības pasākumi Parīzē tika daudz kāršoti un publiskās vietās dežurēja bruņoti kārtības sargi, vakarnakt pierādījās, ar to nav bijis pietiekami. Līdzīgās domās ir arī Latvijas iekšlietu ministrs. Kas ir ļoti būtiski, tās ir tās lietas, kas jau tika sākts Latvijas prezidentūrā. Mēs runājam par tādu pasažieru datu reģistru, mēs runājam par kopējo ieceļošanas, izceļošanas sistēmu, kas, diemžēl, smagā, nu, teiksim, birokrātiskā procedūra dēļ tik raiti nevirzās uz priekšu. Un man jāatzīst, ka, diemžēl, tieši šādi traģiski gadījumi ir tie katalizatori, lai nu, šis politiskais dialogs ātrāk nonāktu līdz konkrētiem jau lēmumiem un attiecīgi normatīviem aktiem. Iekšlietu ministrs Francijas dienestiem apliecinājis Latvijas gatavību palīdzēt, ja šāds lūgums izskanētu. Vakarnakts terorakti var padziļināt arī bēgļu krīzi. Uz traģisko notikumu fona visus patvērumu meklētājus nedrīkst ierakstīt teroristu rindās, norāda ārlietu ministrs. Tā, protams, ir ļoti bezatbildīga, tiešām naidu kurinoša retorika. Tai pašā laikā tas arī skaidri parāda, ka visām drošības iestādēm ir daudz, daudz nopietnāk jāsako līdzi, kas ierodās Eiropā. Un es pilnīgi noteikti varu teikt, ka šī varbūt terorakta sekas, un tām ir jābūt tādām, ir daudz nopietnākai atpakaļ atgriešanas politikai, daudz nopietnākai cilvēku pārbaudēji. Aizsardzības ministrs savukārt uzskata, šis ir brīdis, kad Eiropai kopīgi jāparāda, ka mūs nav iespējams iebiedēt ar šādiem paņēmieniem, jo tieši bailes un hauss ir teroristu galvenais mērķis. Līva Rauhvergere, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.